Šī hašiša krava tika aizturēta mēneša sākumā. Tajā bija ap 300 kg hašiša. Pēc tam aizturētas vēl divas kravas, kuras iespējams organizēs tas pats grupējums. Grupējums jau iepriekš bijis uzmanības lokā, jo februārī iespējams mēģinājis pārvest 900 tūkstošus kontrabandas cigarešu. Ilgstošs izmeklēšanas darbs, vācot pierādījumus, vācot informāciju, tad augsti profesionāls darbs, kā rezultātā bija iespēja aizturēt gan pašas personas, kas organizēja šo pārvadājumu, gan arī tiešos izpildītājus, gan arī pašu kravu. Narkotikās vielas mēģināja izvest no Latvijas uz Krieviju. Valsts ieņēmuma dienestā parāda, kā narkotikas iepakots. Uz tām arī atpazīšanas zīmes, iespējams kā organizācijas logo. Man rokās ir hašiša paciņa, kas sver aptuveni 1,5 kilogramu. Ja tā nonāktu uz ielas, tās tirgus vērtība būtu aptuveni 15 līdz 16 tūkstoši eiro. Kopā valsts ieņēmuma dienestam izdevās izņemt 10 šādu paku ar kopējo svaru virs 700 kilogramiem. Ja mēs runājam par šo, tad pieņemsim vienu šādas iepakojumas ir 100 gramu, kuru tirgus vērtība ir aptuveni 1000 līdz 1500 eiro. Un tik daudz narkotikas divu nedēļu laikā reti, kad tiek izņemtas. Trīs kravu vērtība varētu pārsniegt pat 5 miljonus eiro. Es atskatos tādā 5 gadu ilgā vēsturē, varbūt ir vēl bijis kāds gadījums, kad mēs esam runājuši par 10 vai 100 kilogramu, bet tik daudz nav man atmiņā. Izmeklēšana turpinās, bet ieņēmuma dienestā pauš cerību, ka dažu mēnešu laikā lietu varētu jau nodot prokuratūrai. Pirmās kravas gadījumā visi iesaistītie bijušie Latvijas valsts piedarīgie. Nākamajās divās kravās iesaistīti arī Lietuvas un kādas Centrālāzijas valsts pilsoņi. Dāvids Frenefelds, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.